Gandrīz pussimta likumprojektu palika neizskatīti Saeimas pirmajā sēdē pavasara sesijā, jo juridiskā kazusa dēļ tā tika paralizēta un uz nedēļu pārtraukta. Jo vēstīts, ka Latvijas reģiona apvienības frakcijas deputāts Dainis Liepiņš šodien pretēji Saeimas lēmumam, kas aizliedz viņiem atrasties sēžu zālē, jo dots akcepts viņa krimināllietas turpmākai iztiesāšanai, tomēr bija ieradies savā darbvietā. Pēc vairāk kārtējiem lūgumiem viņš nepakļāvās aicinājumam doties projām, tādēļ Saeimas sēdē tika izsludināts pārtraukums. Turpina Madara Līcīte. Reģiona apvienības Saeimas frakcijas vadītājam Dainim Liepiņam nav tiesību piedalīties parlamenta darbā, jo 5. februārī Saeima piekrita Liepiņa krimināllietas turpmākā iztiesāšanai, kas ir par nepatiesu ziņu norādīšanu valsts amatpersonas deklarācijā. Pēc tam, kad 2 mēnešus Liepiņš bija ievērojis šo Saeimas lēmumu, šodien viņš negaidīti ieņēma vietu plenārsēžu zālē. Liepiņa kungs spiezīmes vai domu apmaiņa par Saeimas sēdes vadītāja rīkojumiem arī saskaņā ar Saeimas kārtības ruli nav pieļaujama. Liepiņš nereaģēja uz Saeimas priekšsēdētājas aizrādījumu. Arī prezidenta frakcija padomes sēdē tika nolemts, ka deputātam nav tiesība atrasties sēžu zālē. Es domāju, ka tā ir Liepiņa kunga vēlēšanās gūt lētu popularitāti un ikvienam Saeimas deputātam būtu jāciena likums, saskaņā ar kuru viņš strādā. Es gribu mazliet tā ironiski arī vērtēt šo situāciju. Saeimā strādā vairāk nekā 20 dāmas. Bet lielāko drāmu sataisa Liepiņa kungs. Līdz ar to Saeimas darbs ir ticis traucēts. Tā kā Liepiņš neievēroja kolēģi lūgumu atstāt zāli, Saeimas sēdē uz nedēļu tika izsludināts pārtraukums. Pagaidām gan vēl nav precīzi zinām aprēķini, cik nodokļu maksātājiem ir izmaksājusi Saeimas sēdes pārcelšana. Lielākā daļa kolēģu Liepiņa rīcība nosoda. Līdz šim man likās, ka Saeimā ir tikai viens klauns, bet tagad es redzu, ka tomēr šie klauni ir divi, neko nedarīt. Tas, ka Liepiņa kungs nevar piedalīties Saeimas darbā, nav voluntārs Saeimas lēmums. Saeima pilda tikai likumu, un Saeimai tas ir jādara. Mēs nevaram būt kolēģiāli un kādam par labu vai par sliktu pievērt acis uz likuma izpildīšanu. Lai arī šodien viens no variantiem bija atbrīvoties no Liepiņa pieaicinot policistus, kur arī ieradās šo notikumu epicentrā, tika pieņemts lēmums tomēr to nedarīt un izsludināt pārtraukumu. Kā izskatās Latvijas parlaments no malas, ka teiksim, atnāk apsardze un izraida ar apsardzes palīdzību no zāles deputāta, es nedomāju, ka tas būtu šajā gadījumā labākais risinājums. Un plus vēl es domāju, ka tādā gadījumā mēs drīzāk lietu ūdeni uz Liepiņa kunga dzirnavām, jo neapšaubām viņš ir ieinteresēts šādā publicitā. Pats Liepiņš jau šodien atzina, ka pēc nedēļas atkal iecerējis piedalīties Saeimas sēdē. Viņš arī ir gatavs vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā, ja uzskata, ka Saeimai nebija tiesība viņu izdot krimināllietas iztiesāšanai, jo process tika sākts pirms viņa ievēlēšanas Saeimā. Kārtības rūles nevienu vārdu nesaka, ja es dabūjusies mandātu, jo būtu pie šādā situācijā atrastamies pirms vēlēšanām. Visi mani vēlētāji zināšana. Šobrīd, kas te ir spēcīgās mani vēlētāji, deleģējums tomēr nestādēs visu šo man šeit pārstāvēt. Vai 100 galvu šeit Saeimā, kur tiek lēms, man būtu vai nebūtu. Kur visi ir mani politiski oponenti? Būsim reāli. Saeimas juridiskajiem birojam ir nedēļa laiks, lai izdomātu, kā nepieļaut Liepiņa dalības Saeimas sēdē. Manā ieskatā deputāts nedrīkstētu ignorēt ne prezidenta, ne frakciju padomes. Kopīgi pieņemtu nostāju attiecīgajai jautājumā, ka deputāts, kurš ir liegts tiesībās piedalīties Saeimas sēdē, nedrīkst atrasties Saeimas sēdes daļā, kur notiek aktīvs darbs. Līdz šim pēc neatkarības atjaunošanas, kad rīsik Saeimas sasaukuma deputātiem ir bijis jālem par kādu savu kolēģi izdošanu krimināla vajāšanai, taču neviens no viņiem nav apšaubījis, ka nevar piedalīties Saeimas darbā. Viens no apspriestajiem variantiem, lai liktu šķēršus Liepiņam, ir neielaist viņu nākamnedēļ sēžu zālē, vai arī atņemt viņu sēdvietas identifikācijas zīmes. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.